No šodienas nāc TV, man ir jāpilda misija. Jāpasveicina mazais Emīls. Emīls Labsa. Čau, Emīl. Nodod sveicienus senčiem. Paldies par brillēm. Misiju pildu, kad teikt, ja bērnam kaut ko apsola, tad bērnam kaut ko apsola. Ar brillēm viskārtībā. Šodien ciemos Dāvis Mazurenko. Nu, kad jau esat redzējuši teļukā. Mūziķis. Izrādās arī dziedātājs, spēlēja daudz dažādas instrumentus. Čau, Dāvi! Čau! Pirmkārt, jā, nu es tevi esmu redzējis laikam jaunajā talenta fabrikā, tagad tu vēl tur tajā jaunajā šovā, kas ir izklausies dzirdēts, redzēts un līdzīgs kaut kam, tur piespēlēja kaut kam klāt. Saprotu, ka mūzika tā ir jau nu, no bērnības iet līdz visam. Jā, jau no 4-5 gadu vecuma es dziedāju kultūras ansamblī, pēc tam sāku mācīties Ogres ģimnāzijā. Un vokālās prasmes sāku iegūt pie šo te Artura Manguļa. Viņš mums tev ir, zini, jā, domē priekšnieks. Jā, boss. Bet tu vari teikt, zini, kā es pie Ogres domas priekšstādātājs sāku mācīties dziedāt. Jā, nu praktiski jau jā. Bet nu tad viņš vēl nebija un tad viņš vairāk nodevās tīri tām mūzikas lietām. Un paralēli tam es mācījos arī Ogres mūzikas skolā. Un mācījos saksofonu biju pūtēji nodaļā. Nesavienības lietas, kā nevar spēlēt saksofonu un dziedāt. Nu jā, tāpēc es laikam pārgāju pēc tam uz ģitāru un tādām lietām, bet jā, saksofons man arī noteikti tuss ir dzīve un vispār mūzika, instrumenti kā tādi. Instrumenti, cik tu spēlē reāli instrumenti, cik tu vari tā normāli uzspēlēt viņus? Nu tā normāli? Jā. Nu kaut kādus 6-7 es laikam pārvaldu tā, ka es varu kādam to rādīt arī, jā. No, tā, ka no kauns. Jā, tā, ka dziedi 6-7 instrumenti, tāds cilvēks orķestrs tā. Varbūt. Nu, orķestrim bišķi pietrūkst, bet jā, man patīk muzikāli sevi izpaust dažādākos veidos, gan dziedot, gan spēlējot instrumentus, gan rakstot mūziku. Un tā, mūzika laikam tas ir tas mans dzīves aicinājums. Tu esi sevi atredzis mūzikā, tur viss ir kārtībā. Jā, nē, nu, protams, vēl meklēju un šī meklēšana noteikti notiks visu dzīvi, bet uz ceļa es esmu, tagad tikai jāiet. Tie daudzie mūzikas instrumenti iesāk ir saksofonu, pēc tam ģitāra. Kāpēc tāda izvēle, kāpēc nolēma, kad ir jāmācās, kad ir vēl cits jāpamācās, nu, kad, zin kā, cits, ka iesāk savu giču trinšanā, tā trinšanā izdzīve. Nu, man bija tā, ka, nu, tā, kad es pabeidzu saksofonu klasi, nu, es ļoti labi pabeidzu mūzikas skolu, vispār ļoti labas atzīmes man bija, un 9. Klasē es sapratu, ka, nu, ka es tiešām gribu nodarboties ar mūziku visu savu dzīvi, un es biju jau sācis spēlēt ģitāru, un es izdomāju iestāties Rīgas doma kursu skolā, un iestājos uz ģitāru, man uzņēma, un tad es arī sāku tīri, nu, nopietni apgūt to instrumentu jau, nu, tādā profesionālā līmenī, bet šobrīd es atskatos, ka es pilnīgi mierīgi varēju, nu, tas bija tāds, nu, tajā brīdī man likās, ka, nu, saksofons, bet, nu, ģitāra. Bet tas jau stilīgi, saksofons jau ar kādreiz skaitījos to, ka, nu, jā, tas vispār džezā, saksofons ir karals, apmēram, bet es nezinu, tajā brīdī man likās, ka, nu, saksofons, nu, okei, nu, es varu kaut kādā orķestrī spēlēt vai kaut ko tam līdzīgi. Es vienkārši nebiju iepazinis to mūzikas pasauli, džezu mūziku, popmūziku un pārējās lietas, kas, nu, saistās ar to instrumentu. Nu jā, un es izdomāju tomēr, kad es iestāšos ģitāru. Un es domāju, ka tā nebija sliktākā man dzīves izvēle, noteikti nē, jo, nu, tagad es zinu, par vienu instrumentu vairāk, ja es būtu palicis un mācījies saksofonu, es nebūtu iemācījies, varbūt, ģitāru, es nebūtu iemācījies basģitāru un tādus instrumentus. Kas ir vēl? Saksofons, ģitāra, basģitāra? Ko vēl var? Bungas? Bungas, klavieres, nu, akordeons nedaudz. Esmu arī trombonu mācījies spēlēt. Kāds ir tās trombons? Es esmu mūzikā labs. Es, nu, tas es zinu, lielais kas ir pagots, ar kulisi tādu. Ar to, jā, bīdās, jā. To es nedaudz mācījos, un kaut kādu blokflautu, to jau māca visiem sākumā mūzikas skolā. Plus tu māki?
Kas ir Blūmīzers? Blūmīzers arī, nu Mutis Armoņikis arī esmu spēlējis, mācījies. Mhm. Labi, mūzikas skola, pabeidz mūzikas skolu pēc skolas. Jaunā talenta fabrika. Ja, kur tur daudz jau caukartas fabrika, tur vēl kaut kas vēl, tur viss šitās lietas nav būtiski. Tā ir tā pēdējā, ja, laikam, kas bija tā jaunā talenta fabrika. Jā, jā. O, kāpēc tāda izvēle par to un kā vispār tur gāja? Nu, man vispār pret visiem šiem šoviem agrāk bija tāds, nu, tāds ļoti skeptisks viedoklis, ka tur nu, aizietu džeki un tagad kļūst par zvaigznēm, jā, mūziķiem pēkšņi, zin kā, iemācās talentu, kā mēs tas smējamies, vai ne? Trīs mēnešos. bet tajā pašā laikā, nu, es vispār, nu, man tā dzīves tā, nu, filozofija ir tāda, ka, nu, tu nevar runāt par lietām, kuras tu nezini. Tieši tā. Tieši tā. Un tad, lai, kā teikt, lai ierēktu par tiem fabrikantiem, tu domāji, ja pašiem jāpaņēmis pirms? Nu, tur jau tā lieta, lai es tiešām varētu, nu, tā, teiksim tā, nu, tiešām saprast, nu, kāpēc viņi tur gājuši un kāpēc, nu, nu jā, nu, man bija tā diezgan tā skeptiskā attieksme, un es domāju, nu, bet, nu, okei, okay, viņi tur ir tikuši, viņi tur ir darījuši lietas, un beigās viņi kaut kur arī nu, ir nokļuvuši. Nu, kāds parādās, jā, kaut kāds. Kā, nu, tur jau tā lieta, jā, un es vienkārši domāju, nu, okei, okay, lai es varētu objektīvi izteikt viedokli par kaut ko lietu, man tas pašam ir jāpamēģina, un es pieteicos, es aizgāju, nu, un man paņēma, un tā es tur tos trīs mēnešus nodzīvoju. Kā tas notiek? Nu, mēs televizorā redzam, jā, tur kaut kas dzīvo kaut kur, kā, bet tā arī ir reāli, ka visi tur sēž vienā bucinī kaut kur, vienā stelpās. Jā, 24 stundas diennaktī. Tur dzīvo filmē visu nepārtraukti, ieraksta visu nepārtraukti, jā, dzīvo, jā, mēģina. Un tur, jā, nu, ir tāda nedaudz sajūta pēc kaut kāda, nu, pašas pirmās divas, trīs nedēļas ir grūtas, pēc tam tu sācis jau pie tā pierast. Un pēdējās divas, trīs nedēļas arī nu, bišķi grūtāks, jo nu, tu redzi to gala mērķi un nu, tu jau nevar sagaidīt, ka tu it kā tiks ārā no tā visa. Bet tajā pašā laikā ir tāda nostaļģijas sajūta, ka, nu, ka okay, šis pasākums, šī dzīves daļa reāli beigsies drīz. Un tā noteikti ir ļoti interesanta pieredze man bija. Interesanti atskatīties uz to visu atpakaļ. Un ļoti... Visas tās nodarbības ar kaut kādu pedagogu, jā, viss tas sanāca kaut ko daudz jaunu iemācīties? Tīri vokāli, jā. Man bija ļoti, ļoti forša skolotāja Jolanta Gulbe, mm-hmm. Paškeviča, un viņa bija, nu, teiksim tā, es biju pārstājis, nu, tagad es iestājos tajā vidusskolā, es biju pārstājis tā kā iet uz vokālajām nodarbībām, un es biju tā kā iemācījies, nu, pa savam, tā kā dziedāt. Dziedāt tikai mājās ar fēnu šitā. Nē, es teiksim tā, tādās, nu, angliski labi underground grupās spēlēju un pa klubiem Rīgas un tā tālāk, tādu rock mūziku, nu, smagāku mūziku, un es biju vienkārši to manieri kaut kā, nu, nepareizi, nu, pats no sevis samācījies un praktiski, kad es aizgāju turien, man atvērās pilnīgi cits priekšsats, pilnīgi cita uztvera uz to, kā vajadzētu dziedāt, kādai vajadzētu būt sajūtai dziedot. Un ka tev tur nav jāžmiedzās, nekas jāspiež, bet tev skaņai jānāk brīvi. Nu, ļoti daudz nu, tieši skolotājs Jolants iemācījos. Un tas man bija tāds noteikti grūdienas. Uz pareizā ceļa arī. Nu, es pat teiktu spēriens pa pakaļu. No jā, varētu teikt tā, ka es arī sapratu, ka es reāli varu dziedāt. Ka, nu, es sevi biju vairāk nostādījis kā tāds instrumentālists, jo nu, pārsvarā es spēlēju tos instrumentus vairākus. Un tīri teorētiski mācījos dažādas lietas, nu, harmonijas un tā tālāk. Mm-hmm. Bet es sapratu to, ka es varu dziedāt. Ja es izkopu savu balsi un ka tas nav neiespējami dziedāt tiešām labi, ka tur nav jābūt tiešām tikai tur tam talentam, jo to var panākt arī ar darbu. Nu, tī ir dziedāšanā. Jo ir, piemēram, nu, mums bija arī tādā Aminata. Ar mums bija tajā šovā. Nu, viņa Eirovīzijā tagad piedalījās. Un viņa jau no dabas tā balss ir vienkārši spēcīga balss. Nu, viss, kas viņai jāizdara, ir jāapslīpē tas viss un jānoved tajā pareizajā virzienā. Bet nu, man bija bišķi grūtāk, jo es biju, nu, to savu ceļu iemācījies, man nācās pārmācīties, un tas process, nu, bija tieši tajā fabrikas laikā, un
Nu, tagad es joprojām, tagad es tiešām atceros visu praktiski, ko man mācījusi skolotā Jolanta. Es tagad cenšos to pielietot tagad, kad es dziedu, kad es spēlēju, kad man ir koncerti. Un man pašam jā, ir daudz vieglāk tagad tīri izpausties vokāli. Paši, tajā fabrikā esot, jūs tur kaut kā sanāca, tiksim, nu, kaut kā pa grupām tur ņemties, vai visi tur, es teikšu godīgi, es neskatos tādas Jā, tas ir normāli, bet jā, mēs bijām sadalīti, mums katram bija, nu, pedagogs, mēs bijām trīs, tā kā, pie trīs pedagogiem, trīs grupās sadalīti. Bija Kramiņš, bija Dons un bija skolotāja Jolanta. Tu varētu teikt, ka, nu, varbūt, ka, zin kā, būtu pie citas, varbūt, pie citu pedagogu varbūt nebūtu bijis tik forši nemaz. Es domāju, ka nu, tas viennozīmīgi, ka nebūtu bijis tik forši. Tagad Dons raudās gaužas asaršas. Es neesmu tik forši kā Gulga pedagogs. Nu, diemžēl, tā ir. kā pedagogs, nu, tur jau ir tā gada starpība. Nu, ne milzīgi, bet nu, tā pieredze, nu, pieredze noteikti atspoguļojās uzreiz. Okay, Kramiņam varbūt ir tā pieredze, bet es vienkārši man kaut kā, nu, ir kaut kādas lietas, ko viņš pareizi, nu, priekš manis, nu, priekš manām domām, viņš saka pareizi, māca pareizi, bet arī ir kaut kādas lietas, kurām es, nu, galīgi nepiekrītu un jā, nu, teiksim tā, es pie viņas noteikti negribētu, jo, nu, man liekas, viņš tos savus skolēnus baigi ierobežoja tajā laikā un nezinu, Iegruzīja. Labi, jaunāk, nu tā, fabrika viss tur esot, nu, katru nedēļu sanāca uzstāties, nu, skatītāju priekšā, ja es saprotu. Jā, jā. Nebija tā, ka visi zina, kad Dāvis spēlē mūzikas instrumentus daudz, cik, Dāvi, piespēlē man giču, piespēlē man bungas, man vajag to, man vajag šito, beigās norāvies, tur piecos priekšnesumos pašām vēl jādzied, un, nu, ja mēs tikai pliks panātriem. Nē, nu, tik Bet saksi man nācās divos gabalos, jā, piespēlēt un giču, es arī piespēlēju un man jau nav grūti, man tiešām patīk to darīt. Ka, nu, kāds cits vēl cilvēks vēl novērtē to, ka tu to māki varbūt darīt, nu kaut cik māki to darīt. un nu, tas tā, man pašam arī bija tā, ka nu, es nebiju sen spēlējis saksofonu un tad Aminatēja priekšnesumā vajadzēja tur nospēlēt, tur bija Chain of Fools dziesma un man tas bija tāds yes, forši. Tāds it kā džeziņš, sols, un tad es paņēmu to saksīti un sapratu, ka man reāli īsmā ļoti patīk arī saksofonu spēlēt. Tikai tagad, nu, es neesmu baigi pievērsties tam, un tehnika ir pazudusi nedaudz, bet es labprāt noteikti kaut kad atsvaidzinātu to visu atmiņam, ļoti patika, jā. Līdz finālam tu tur aizcīnījies, ja es saprotu, jā. Uzvarēt gan laikam nesanāca? Nu, jā, uzvarēja Aminati. No. Tas bija, nu, tad mēs jau praktiski jau sākumā jau nu, visiem bija tāda priekšnoja, ka nu, viņa vinēs. Nu, ka viņai pat, nu, nevis, ka viņa vin, bet ka viņai vajadzētu uzvarēt, jo, nu, viņai tomēr bija visspēcīgākais tas vokāls un tā tālāk, bet, nu, ja pēc izaugsmes skatās, tad izaugsmes ziņā, man liekas, tieši arī mūsu grupā pie Jolantas bija tāds Edgars Gusts mācījās, ceļbūves inženieris. Oho. Un viņam nu, nav bijusi saistība praktiski ar mūziku, cik viņš ir iepriekš spēlējis grupās, un tas progress, kas viņam bija to trīs mēnešu laikā, tas bija nu, ļoti vērā ņemams, un viņš tiešām strādāja pie tā visu, un nu, ļoti centiņžeks. Mm-hmm. Pēc fabrikas, tiksim, no pārējiem tiem dalībniekiem bija kaut kā doma, saka, uztaisam duetiņu, uztaisam dziesmu, vai nu, jā, nu, kopā protams, grupu kaut kā. Tā arī sanāk tagad. Nu, un sanāca fabrikā iepazīties ar savu tagadējo draudzeni Elzbeti. Un, jauki. Jā, ļoti forši. Tas ir arī viens no foršākajām lietām, kas tajā visā pasākumā notika. Un... Tu tagad salauzi sirds varbūt simtiem meiteņu, kurās. Es domāju, ka nē. Dāvis ir aizdāvis. Tie, kas sakoja līnas, tur jau bija baigā ažiotāži par to visu fabrikas tur pārīšu un tā. Nu, it kā jau, nu, es jau no sākuma gāju jau ar tā domu, ka nu, es nekad mūžā... Atrast draudzeni gāju. Jā, sāku gāju ar domu atrast draudzeni. ka es nekad mūžā tur netaisīšu kaut kādas tur scēnas un tā tālāk, nu, tur nebūs nekādas tur mīlestības, bet beigās bija tā, ka, nu, tu vairs nevienu sirdī nevar pavēlēt, vai ne? Tieši tā. Un sanāca tā, un mēs joprojām esam laimīgi kopā, un mums ir, jā, ar viņu koncerti, tiens ar Aminatai arī diezgan bieži, nu, piespēlēja tīri. Tagad arī Redžiņu mums nesen bija koncerts Dobelē, un
Un tā, tagad ir bišu, nu, ir tāds aktīvais periods, teiksim. Ir ko šeptēt. Ir ko šeptēt, jā. Baigi labi. Otrs lielākais kombuļinis fans šovakar ciemos pie mums Dāvis Mazureku. Vai arī nē, es nezinu vienalga. Pēc tevis sanāk, jā. Jā, nu es esmu pirmais lielākais kombuļinis fans. Atzīstu. Labi, tā fabrika, viss forši, viss tur skaisti. Atradi sevi, atradi draudzeni. Jā. Esam ienācies dziedāt vēl labāk nekā pirms tam. A tagad ko? Nu, ar tagad ko nodarbojas ir, Dāvis Mazurenko tagad kā mūziķis? Nu, tagad ir tāds lielākais, laikam jāpabeidz tā skola ir. Jāzina Mediņa mūzikas vidusskola. Pagad, tu vēl vidusskolā mācies? Sanāk? Jā, sanāk. Profesionālā vidusskola. Un šogad pēdējais gads, un tad ir tālāk doma par mācībām ārzemēs studēt tālāk mūziku. Tīri vairāk jau laikam to popmūziku. Jo, nu, es pats savas sapratu, ka lai kvalitatīvi un tiešām izsistos kaut kur mūzikā ar džez mūziku, tur ir nu, tiešām jāvēlta praktiski viss savs laiks. Tās speciālitātes attīstībai. Džez mūzika tev tā kā sirdī tuvāk? Esi. Nē, man ļoti patīk džez mūzika, bet praktiski pirmais, kas man sirdī un joprojām ir, tas ir tā ir rock mūzika un joprojām es klausos, joprojām man patīk. Un, nu, teiksim tā, kad es agrāk biju un tur 7. 8. Klasē tur biju metālists paigais ar zābakiem, man bija mati līdz šejienai. Tur... Nu, tagad jau var no tā, ka baigi īsi. Nu, jā. Nu, bet, pa hipsteri mēs tevi nevaram no Bet... es tieši tagad iestājos domkoru skolā, man pavērās džez mūzika, pavērās soul mūzika, R&B, pop mūzika, elektroniskā mūzika, un es sapratu, ka es negribu sevi muzikāli apzakt, ierobežot sevi kaut kādā noteiktā stilā. Jo agrāk, kad es klausījos roku, tur viss reps, tur pilnīgs tur sviests un man nepatīk, zin kā, lai gan es nekad neesmu klausījies tā pa lielam. Tu izklausies, ir tagad pēc tā, pilnīgs sviests, man nepatīk, tas viss ir sūtīgs. Nu tā bija agrāk. Un es saprotu to, ka jā, es negribu sevi apzakt un es nu, negribu sev liet kaut kādu muzikālu prieku no mūzikas, kas spēj to sniegt. Protams, es nu, neklausos varbūt kaut kāds Eiropas hītu, radio un tā tā. Tāds arī ir vispār? Ir, tur tā. Braško mašīnā katru dienu. bet man patīk elektroniskā mūzika un es vispār sārfoju nenormāli daudz YouTube'ā un nezinu, dienā tur stundu divas es vienkārši meklēju mūziku un meklēju un klausos. Un, nu, teiksim, tā arī to izkopju savu to muzikālo gaumi visu laiku. Un, cenšos atrast kaut kādas jaunas lietas, kaut kādu inovāciju mūzikā, kaut ko, ar ko es varētu varbūt turpināt vai attīstīt to ideju. Un, jo šobrīd jau mūzikā... Nu, vecīt, tagad atrast kaut ko jaunu, tas, man liekas, ir ļoti grūti. Tur jau ir pašreiz, tā pašreiz. Tendence jau ir tā, ka 10-15 gadu šobrīd modē un tajā, tajā visā populārā mūzikā ir tas viens... skelets, pēc kā visi tagad taisto mūziku un visi kļūst populāri un slaveni un tā tālāk. Un tas ir tas, ko es varbūt gribētu laust. Es gribētu atrast, nu, teiksim tā, ka ir jau tas teiciens, viss jaunais ir labi aizmirsts vecais. Tieši tā. Un es uzskatu, ka mūzikas nākotne ir mūzikas sintēzē, kur no tīriem mūzikas stiliem ņemot kopā, veidot kaut ko jaunu, kaut ko svaigu, tīri pēc skaņas, nezinu. Tur apvienot tur roku ar dubstepu vai klasisko mūziku ar drum and bass un tā tālāk. Tur jau tā lieta. Pamazām to arī sāk nerīt. Mēs vienkārši esam tādā tad laikā. Tad tu noteikti esi redzējis video, kur dzīvajā spēlēja orķestris, bunzinieks un drum and bass spēlē un vēl dziedāja džeks tur. Bija kaut kas tam līdzīgs. Un varētu būt, es redzēju visu kaut kādas, jā, kur tiešām ar dzīviem instrumentiem taisa tādas lietas, ka, nu, žoks atkarās. Jā, jo, sērfo tik daudz YouTube'ā visādas video, kas ir tas, kad, no kā tu iedvesmojies, kā, piemēram, tu skaties, jā, tas, nu, teiksim, kā Elks vai kaut kas tāds, kur tu, teiksim, uzliec koncertiņu, paskaties vakarā, pabaldē. Nu, kā frontmans, nu, angliski saucās, nu, teiksim tā, tas grupas līderis un tā tālāk. Man pašam laikam visvairāk ir, nu, vislielākais respekts ir pret Filipu un Selmo.
Viņš ir agrākais Panteras, ir tāda grupa, bija tāda grupa, Pantera, vokālists, šobrīd viņš spēlē grupā Down. Un tā skatuves klātbūnta, ko viņš sniedz koncertos, man liekas, nu, no viņas staro tāds spēks un harizma, nu, nu neviens neiedomāsies viņam kaut ko pateikt sliktu, zin kā, jo nu, visiem nenormālā cieņa pret to cilvēku, pret to, ko viņš savā dzīvē jau ir izdarījis un to, ko viņš dara joprojām. Un tas ir viens no tādiem cilvēkiem, kas, man liekas, ka, nu jā, nu, spēcīgs cilvēks vienkārši. Un joprojām klausos Down mūziku un ļoti uzrunā. Te, gan teksti, gan muzikālais materiāls. Un, jā, tas ir mans tā kā viens no alkiem, bet, protams, katram instrumentam man praktiski ir savs cilvēks, kas man liekas, nu, kas ir tiešām vērts, ko ir vērts vienkārši klausīties cauri. Teiksim, ja tu spēlē parasto ģitāru, tad tu vienmēr klausies. Nu, teiksim, tas ir tas elks, jā, jā. Basenē ir tas, basenē tu jau tas, pat zini jau. Jā, jā. Nu, un akardionam, kurš tad jau tur rāda? nu, tur ir, nu jā, okay. Akardionam noteikti franču mūzika. Astors Piazzolla, kā viņš sauc, jā? Vai ne? O, redzi, es ar kaut ko atceros. Astors Piazzolla, tieši tā, tieši tā. Nu, redzi. Pašam, kurš tev mīļākais instruments varētu būt? Nu, kurš? Paņem. Instrument? To varētu... Es nezinu. Mīļākais... Vai tas ir tā kā ar bērniem? Kurš tev mīļākais bērns ir? Jā, mēram, tieši tā arī ir. Jo katram mūzikas instrumentam ir tāds savs specifikas, nu, specifika savs tonis, savs pielietojums, jo, pieņemsim, nu, ar saksi, tu nevari spēlēt kaut kādā, nu nezinu, nāves metāla grupā. Nu, tu nevari vienkārši. Pamēģini, tu gribēji apvienot, nu, visu kaut okay. ko, nu pamēģini. Ok, labi, tā ir ideja arī viena. Bet, nu, piemēram, saksofons man asociējas ar džez mūziku, nenormāli, ar funk mūziku, ar spēcīgiem soliņiem, ar to, ar tādu spēku, ar tādu, nu, krakšķīt, ar tādu skaņu. Giču man uzreiz asociējas ar rock mūziku, arī ar funk mūziku. Ar džezu nedaudz mazāk, jo, lai gan nē, ar moderno džezu noteikti giču ir ļoti izplatīts instruments līdzās klavieriem praktiski. Mm-hmm. Un tikko bija, pagājušu sestdienu bija atbraucis kongresa nama Pat Metheny, kas ir atzīts vispār no viena, nu, viens no labākajiem vispār ģitāristiem pasaulē ar Pat Metheny Unity Band, Unity Group, tā bija. Un koncerts vienkārši fantastisks, un tas ir arī viens no maniem mīļākajiem ģitāristiem. Bet džez līnijā, akal, man ir, tur jau ir tā lieta, ka specifiskā stilā ir vienkārši ir specifiski cilvēki, kas to dara, nu, manuprāt, vislabāk, atbilstošāk. Rokam ir man citi mīļākie ģitāristi, džezam citam, fusion citi ģitāristi. Un, nu, tur tā lieta, tad kad tu ieeji dziļumā tajā mūzikā, nu, vairs nevar iziet ārā. Tu pats nesen vienā šovā ar Olgu Rajecku kopā? Jā, tu jā. Slēšu atdarināji? Jā. Nu, arī vecīti piedot, bet ģitārists no ar vārdu. Jā, un jā. Un kā bija tā, ka tev pateica, tā, uzspēlēji mums tur Slēšu un... forši. Jā, nu, bija tā, kad tagad es biju jaunajā talentu fabrikā, bija viens koncerts, kur bija jāuzstājis ar Latvijā pazīstamu mākslinieku, un tā kā Olga ir teiksim, tā draugs jau praktiski, nu, tāds muzikālais draugs, un es nevaru iedomāties, nu, nevienu citur, kur es gribētu, un tad Olga man izpalīdzēja tajā koncertā, un mēs dziedājām duetā, un bija ļoti forši. Un tagad viņam vienkārši man zvana un saka, nu, klaun, tā kā es izpalīdzēju tev, tad tev jāizpalīdz man, un tagad... Dots pret dotu. Dots pret dotu, jā, apmēram, un es, protams, bez nekādas runas, jā, aiziet. Būsim Guns N' Roses. Pagad, tev pašam bija jāspēlē, vai jā, tu biji fonogramu? Jā, spēlēju dzīvē, jā. Tur, nu, ir jau parasti tā, nu, kas tur butaforē to, ka viņi spēlē vai kaut ko tam līdzīgi, bet, nu, mums jau arī no sākuma bija tā doma, bet tad sapratu, ka, nu, es tomēr, nu, ka es it kā laikam varu pats visu nospēlēt. Un pienāca, nu, jā, kad, nu, vienkārši no tās grupas, kas, nu, pavadošā grupa, kas šovā ir, vienkārši ģitārists Vulds saka, bet tu ko ir pats nospēlēt, kāpēc man jāspēlē? Davai spēlē pats. Un beigās sanāca, ka bija jāspēlē, jā. Bet, nu, man liekas, ir tīri veiksmīgi viss tur notika, un bija forši šovs, un
Jā, tas, kad lika to parūku un to cepuru cilindru galā un ar spraudītēm tur matus lika. Un... Nu, arī tev... interesanti pieredze noteikti, jebkurā gadījumā. Bet sanāk baigi, piemēram, šitāji slaši jātēlo. Sanāk iejusties tā kā viņa ādā, sanāca pastīties, kā viņš uzvedās uz skatuves, kā viņš kustās, jā, nu, lai aptuveni nokupētu viņu. Jā, jā, protams, es pastījos. Nu, nav jau tā, kad es pirmo reizi dzirdu, kas ir slash. Ir jau visu laiku pirms tam arī nu, klausīt Guns N' Roses mūziku. Un vienkārši tagad bija iespēja iedziļināties, tīri nokoncentrēties uz to, ko dara tieši viņš. Nevis tā kā grupa, vai tur Aksels, vai viņš, vai tur tas, vai nu. Bet tieši, ko viņš dara un tās kustības. Un jā, bija interesanti pavērot. Es biju tieši pagājuši, kad Viļņā uz Slash koncertu un ļoti forši izpildīja. Nu, teiksim tā, viņš jau ir Džeks gados, bet nu, tā enerģija skatūs, viņam ir tāpat tā harizma arī un paliek. Un... Nu, tāda ir, jā, kur, jā, kad tu tā skaties un kaut kas no viņa nāk. Mm. Tā pašā šovā tu teici, ka ar Ralfu vēl tur bungas saplēsi. Jā, jā, mēs, Rāls man arī vienkārši zvana. Vai viņš tev arī pirms tam kaut kādu izpalīdzēja un tagad tev nācās bungas uzsist? Nē, viņš vienkārši redzēja šovu un finālā es spēlēju to līvu dziesmu, es karājos tavā bizē. Jā. Un tad man piepalīdzēja Džeki no grupas Rebel Riot, mēs bijām tur tā trīs ģitāristi un gariem matiem un malcām rock'n'rollu, baigi spēcīgi bija, man ļoti patika. Un tad viņš vienkārši prasīja, nu, kā viņš redzēja to priekšstāvu, viņam baigi paticis bija, nu, kā mēs tur visi tur darījāmies, kā mēs tur izstījāmies, un viņš saka, nu, man ir Nirvana tad jātālo, un nevar tur sarunāt, tur, nu, vēl tur Džekus un kaut kā tā, un tad beigās bija, jā, sarunāja vēl divus cilvēkus, un tad mēs bijām Nirvana visi kopā tur. Un es biju pie bungām, un tad koncert, nu, dziesmas beigās tur Ralfs saplēs to savu ģitāru. Finiera ģitāru un tur izšķēdījām bungu setu, salauzām visu, tur vālītas drobenē iespēlnā. Un kurš par to visu maksāja pēc tam? Ralfs maksāja. Bet nu, tas, viņš bija gatavs to darīt un tas arī atmaksājās, viņš to ieguva pirmo vietu. Tajā dienā? Jā, jā, jā. Neslikti. Da, laikam, ka dalītu tomēr, bet nu, pirmā bija, jā. Ja pašam piedāvātu šitādā šovā izklausies, redzēs tagad uzspēlēt, piedalīties, nu jau kā dalībniekam, kurš katru reizi piedalās. Jādzied un jātēlo kāds un varbūt par sievieti jāpārģērnās. Nu, teiksim tā, tādā šovā varbūt kā jaunā talentfabrika, es diez vai piedalītos, jo tas ir nenormāli laikietilpīgi, tas prasa. Gan psiholoģisko, gan fizisko enerģiju nenormāli. Bet varbūt tādā šovā, es domāju, nu, tas atkarīgs no situācijas, kas tajā brīdī dzīvē notiek. Vai ir, nu, vai varbūt ir vienkārši svarīgākas lietas, kas tajā brīdī notiek īstenībā. Un tur jāizvērtē prioritātes, protams, ir. Bet kāpēc nē? Tas noteikti ir, nu, cik es runāju ar visiem tiem dalībniekiem ar Olgu, ar tur... Ar Roberto, ar Ralfu, ar Richardu Leperu un visiem, nu tas ir piedzīvojums. Nu, interesanta pieredze. Vienkārši interesanta pieredze, un kurš arī iedomāties, ka nu, tagad man tur būs par sievieti jāpārģēbas, un tagad tur tā un tā un tā. Un tas jau vienkārši pašiem, nu, tas ir jautri pirmām kārtām, ja tu to dari. Kaut kādas, tagad es tur darīšu tā, un tad kļūšu tur tāds un tāds, slavens un neslavens un tā tālāk. Tas jau uzreiz pazaudē to prieku tam visam. Līdz ko to darī kāda cita pēc jau, tas jau vairs nu, nav tik. Labi, Dāvi, sagaidi iespēju nepalēt garām, lai viss ir tā kā vajag, lai viss ir pēc feng shui, kā saka pie mums televīzijā. Ja? Tas bija Dāvis Muzarenko. Jaunās talentfabrikas dalībnieks. Viņš var notēlot arī slašu, Nirvānas bundzinieku, var salost bungas. Māk nospēlēt aptuveni 7 instrumentus, uzdziedāt pats, ja vajag. Tā kā cilvēks mūzika, es pat teiktu, nevis cilvēks orķestris, bet cilvēks mūzika. Paldies tev, Dāvi, ar kādu lai tev veicās dzīvē, piepildi savus sapņus, un tad viss būs tā, kā vajag. Šis bija Nāc TV. Atā!